izbraucām vēlreiz ārā, taisnēs un tad labais un vēlreiz iz... Skaistākā! Aizbrauc spēlēt golfu, man šķiet. Superhits Dream Race. Mūziķi pret sabiedrības krējumu. Sadarbībā ar Porsche. Esiet sveicināti, šis ir YouTube šovs Superhits Dream Race un šodien ir noslēdzošā šova sērija. Katru reizi jums bija iespēja sekot līdzi dažādām sabiedrībā zināmām personībām un uzzināt, kā tad viņiem veicās dažādos izaicinājumos. Noteikti spied laikam video, jo tas palīdzēs mūsu algoritmam un arī piesako EHR YouTube kontam, lai uzzinātu, kad būs nākamā Superhits Dream Race sezona. Un šajā reizē mēs beidzot jums atklāsim, kurš slēpjas zem Porsmen ķiveres. Mūziku šodien pārstāv latviešu grupas The Sound Poets mūziķis, solists Jānis Aišpurs. Čau, Jāni, prieks tev redzēt. Čau, Zana. Šodien sabiedrības krējumu pārstāvs būs šefpavārs, pizza lulu īpašnieks Elmārs Tannis. Urā! Čau, Elmār! Čau. Laipūk trasē! Paldies, čau, Jāni. Čau, Elmār. Vai esat jau kādreiz kaut kur bijuši kopā tādā, nu, kur sacensības tāds gars virmo, mēs vai ne? Mēs vispār pirmo reizi tiekamies. Bet, jā. Ir vienmēr kaut kāds cilvēks, kur satiec visu laiku, un tad ir cilvēks, kur... Pirmo reizi visu šos gads, jā. Un tu pat zini, kas mēs esam viens otru. Nu, mēs zinām viens otru, bet neviens satikušies. Klausos viņu mūziku. Ēd viņu pits. Ēdiens, veselīgi maltīti ir ļoti svarīgi ikdienā, vai ne? Obligāti, jā. Vai tev ir kaut kādas tādas kvalitātes, kas ir mašīnā ļoti svarīgas? Mašīnā ļoti svarīgas ir dizains, ir... Nu, dizains, man liekas, gan pirmais ir, ja tev interesē dizains un tādas, jo mēs jau šeit stāvam pie skaistām mašīnām. Kas iekšā, tur nav tik svarīgi, ne, kas iekšā arī ir ļoti skaisti, kāds tas dzinēs un tā tālāk, bet ikdienā cilvēkiem tas nav baigi svarīgi. Mums ir jātiek no A līdz, punktu A līdz punktu B, un man liekas, tas pats ir veselība, ka mums arī jādomā, kā tik no punktu A līdz punktu B veselīgi, un lai tas punkts B ir tāds smukts nobeigums gals. Bet, klau, vai tu automašīnā ēd? Ēd? Nu jā, vai tu dupini nu, automašīnā? Ir jau reizē, kad sanāk, nu jā, tas ir ceļojums. Kāpēc es domāju, šitie tie benzīntanki ir piepildīti ar paiku, lai cilvēki brauc un ēd? Bet tur arī soliņi, tu var apsēsties un paēst tur. Šitā, jā. Kas ir tālākais punkts, kur tu esi devies ar auto? Droši vien Kanādā bija no Toronto aizbrauc uz Vancouver un uz Vancouver salu. Tad vēl no Rīgas uz Itāliju kaut kur. Un, arī forši. Jāni, kur tu esi devies vistālākais, tā kā ceļot ar automašīnu? Pie autostūras tā ir pat Horvātijas apakš, bet ja vienkārši ar autobusu mēs kore aizbraucām līdz Andalūzijai. Bet tur tu nestūrēji? Tur es nestūrēju, tas bija autobus, tur es biju ērtā pasažieru krēslā. Jā, bet kā tad, kad jūs braucat kaut kur ar grupu koncertos, tu esi šis šoferis vai tomēr kāds cits? Vai jūs daudz mums, mēs mainamies, tāpēc, ka, zini, pēc noskaņojuma. Citreiz brīvprātīgi kāds piesakās, citreiz pie stūra sežas tas, kurš pēdējais ierodās uz izbraukšanu. Ā, aktīvs tāds aprēķins. Nu, bet kāds aprēķins? Nu, tā kā, nu, ja neviens negrib stūrēt, un tu pēdējā ierodies, lūdzu, šoferi vieta bija. Tā, kad ir grupiņā, ir arī bieži tā, ka tas, kas ir skaidrā. Jā, pēc koncertiem neliekšos, tā kurš ir stūrē, tā, nu es izdzēru vienu alu. Aha, labi, okei, okay, tad paliek Aišpurs parasti, jo kurš nedzēra alu gan rīz nekāds pirms koncertiem un arī pēc koncertiem. Un, bet, nē, ir diezgan tā draudzīgi sadalīstie pienākumi, nav tā, ka pārējie vienmēr balējās un es stūrē, nē. Vai esat gatavi? Jā. Uzvarēt viens otru šodien sacensties, ja? Jā, sunčās, labi, aiziet. Šī ir pēdējā šova sērija un kādam ir šodien jāuzvar? Pirmajā sezonā vēlams, vai ne? Pirmajā sezonā, izcilu, jā, aiziet. Jā. Jo pagājušā reizē bija neizšķirts rezultāts, ja tad mums vēl pirms tam ir vinnējis tas un tas. Bet šajā reizē es ļoti ceru, ka kāds no jums būs uzvarētājs. Porsche Latvija piedāvā uzlabot savas braukšanas prasmes, izmantojot strukturētus, līmeņos balstītus kursus Porsche Experience. Sāc ar aizraujošiem braukšanas uzdevumiem līdz iespējai izbaudīt vienīgo autošosejas trasi Latvijā. Noslēdzošajā Porsche Experience posmā esi tikai tu, trase, adrenalīns, ātrums un mašīna. Viss iepriekšējos posmos apgūtais tiks pielietots tieši šajā posmā, kur izjutīsi lielu ātrumu, asus manevrus un strauju bremzēšanu. Trešajā posmā izmantosim video un datu analīzi. Dalībnieks sajutīsies kā profesionāls autosportists. Viens no Superhits Dream Race izaicinājumiem ir uzdevumu rats. Elmārs to ir griezis, Jāni.
Foršmanam neizdevās tevi noķert, tāpēc Spēcmīgi tagad izvairījos. Tu izvairījies, bet šodien tu neizbeigsi ne no atbildības, ne no arī uzdevumu rata. Tātad šeit būs uzdevumu rats un tev būs divas reizes jāgriež, lai mēs zinātu, ko liktenis būs lēmis tev šodien pamēģināt un arī Elmār tev. Jo jums ir jāpilda vienam otra uzdevumi. Aiziet? Jā, dari. Dari un skatāmies. Tā viens apgriezies. Tā ir baļu karaoke. Tātad tev būs dziesma, jā, mēs jau zinām arī kāda pilsētā, kurā piedzimst vēš, okay. Un uzdevums ir gaužām vienkārši. Tev ir jādzied šī dziesma brauciena laikā, Poršmens tev vizinās par trasi, līkuma ātrums viss kā vienmēr, bet tev ir jādzied šī dziesma, tu nedrīkst pārtraukt. Tikko kā tu dziesmu pārtrauc, tu netiec līdzi vārdiem, tu iz ārā. Aiziet! Ok, aiziet! Pilsētā, kurā piedzimst vēš, Varant varoša vārna zarā sēž, zarā sēž. Hehe! Jumtu slēž, vēž, bet nenoplēž. Pilsētā, kurā piedzimst vēž. Pilsētā, kurā piedzimst vēž. Laivinieks laivai dēli tēž, dēli tēž. Zārciniem zārkam vārnu tēž. Pilsētā, kurā piedzimst vēš, pilsētā, kurā piedzimst vēš. Instrumentāls solo, stāsts spēlītē, izbaudām Foršu un Foršmenu performanci. Pilsētā, kurā piedzimst vēš. Yep. Jāni, kā pārā un stāstu, kā tev gājuši? Es tev nezinu, izās... pārā forša dziesmas, kā man forša vizina. Baigi kā labi. Vārā? Nu, baigi labi. Šitās labs adrenalīns. Tas posmēns aplaudē tev. Zin kā, citreiz es skatos uzkāp un... Garlaicīgi. Nu, vienmēr, ne garlaicīgi, Ierasti. Bet zin kā, citreiz tu nevar noķert to adlīnu, jo pirmajā brīdī tu iešūpojies ar 3. 4. Dziesmu, tu esi ok, tu esi tajā svīzpatā. Te vienkārši brum brum un ej, koncerts var sākties. Jo baigi labā ideja, ne? Videoklipam vismaz. Zin kā, tāpēc es tik pirms koncerts sanāk, Poršmens atbrauc, viņš man izved vienu mazu aplīgu kaut ko ar koncertu. Es uzkāpu skatos un... Elmār, es dodu tavā rīcībā dziesmu. Tev būs jāizpild prāta vētras, spoglīts. Spoglīts, nopiet. Baļu karaoke. Klau, bet kāds esi dziedātājs? Tu tāds sirdī vai dušā vai nekāds? Nu, dušā un nekāds varētu dušā teikt. Dušā un nekāds. Mēs pārbaudīsim. Ne, ir okay, reizin, bet tagad man ir stresa. Es gribu. Nu, sacensības ir sacensības. Jā. Jānis vienkārši ir maestro, vai ne, savā vietā. Bet ir kā galvenais, ir vienkārši nenolekt no rindiņas. Es nenolekšu no rindiņas, dāmas un kungi. Tas ir mans uzdevums. Tāņem austiņas kā piekšā mašīnā un dodaties ceļā. Paturši to sekundīti. Spogulīt, spogulīt, saki man tā. Kurā vis pasaulē ir viskaistākā? Un viņa teica, nav nozīme meklēt paradīze vai pekle. To sauci par savējo. Nav nozīme meklēt paradīze vai pekle. Jā, tev satikti to sauci par savējo. Viņa būs līdzās, viss būs kādībā. Viņa būs līdzās, kad tev saka nekā. Viņa būs tava... Tātad baļu karaoke Elmāra izpildījumā. Elmāra koncerts ir beidzies. Yeah! Nebija bailīgi nemaz, bet... Nevarēju nolasīt vārds, tā kā man uzreiz bija tāds stress, es to dziesmu varētu nodziedāt dušā mierīgi. Nu, bet tagad es sāku braukt, es sāku lasīt, tad man tie vārdi nenāca. Un... Bija labi. Viņš ir diezgan ok. Šoferīts. Tagad paskatīsimies, ko uzdevuma ratā uzgrieza Elmārs. Čau! Sēdēt? Šitēt?
Elmāra pirmais uzdevums – Porsche tumsas brauciens. Merke Čito, no redzēt neko! Ak, Dievs! Tas nozīmē, ka jums būs ar acīm ciet, jāsēž blakus Poršmanam. Jā. Un jādodās pa trasi un jāuzzīmē, kā jums pēc sajūtām šķiet, kāda ir tā trasa. Braucot? Jā, braucot, jā. Ar aizvietām acīm vēl jāzīmē. Vēl jāzīmē. Ir ātrums, ir līkumi, ir strauja bremzēšana. Uz galvas jāstāv vai jāpieliek roku pie deguna. Kam kas līdzīgs tas būs? Jā, tas ir viens no uzdevumiem, ko uzdrieza Elmārs. Labi, tagad noņem nos, lai tu zini, kur iekāp. Ā, man nekur nav jā. Aizvērst ciet acis, tā, kad iekāp sekšā. Tātad, lūdzu, tev būs arī papīrs un flaumasters. Tev būs pēc tām sajūtām jāuzīmē, kāda ir tā trase, pa kur tev Poršmans vizina. Viņš pēc tam novērtēs, vai tā ir bijis tāda, vai tu esi bijis kaut kur citur. Duris nu, ciet būs, jā? Duris būs ciet, jā. Taisam okay. Duris ciet, lai varam veikt to izaicinājumu. Es vispār nevaru saprast, kur man... Kā var kaut ko saprast, kā zīmē? Kolosāls zīmē. Bija labs, jā? Baigi labais brauciens. Wow! Tas bija forši. Pa trasi. Akls šitā nekad neesmu brauc. Kas par feeling? Nu, Elmā, rādi redzēt, kur tu esi bijis šajā reizē. Nu, es domāju, okay, ka ļoti akurāt. Tu pat neesi atgriezies. Tu pat neesi atgriezies. Ā, jā, nu šitā. Nu jā, nu, tā var būt. Es pilnīgi samulis ja vienā mirklī. Nu, tur vienā mirklī nevar saprast, uz kur pusi tu griezies. Vai pa labi, pa kreisi, vai vispār. Es vienkārši kolosāli. Jāni, pienākus arī tava kārta veikt izaicinājumu, ko Elmārs uzgrieza uzdevuma ratā. Tumsas brauciens! Tumsā, tumsā, kas par tumsu? Nu, ko sēties iekšā? Aiziet. Piesprādzējies. Labdien, Porsche Jānis, patīkami. Porsche man, čo. Nu, ko, es tā aizdūru ciet un laižu jūs ceļā. Aiziet. Lai viegls brauciens! Nu, Jāni, kā gāja? Man nekas brīnišķīgi, es esmu tā tev arī vizināja, ja? Es izbraucu apu. Tu izbraucu apu kopā ar Poršmanu. Jā, šādi izskatās Jāņa trase. Bija ļoti garš labais līkums, pēc tam strauši kreisais līkums. Faktiski pa, nezinu, kādiem vairāk 180 grādiem spirā. Mēs ieraucām lielo loku, pēc tam ieraucām lokā iekšā, izbraucām kreiso rokas, un tad mēs izbraucām vēlreiz ārā taisnēs, un tad labais un vēlreiz iz, un mēs braucam taisni, un atkal strauši kreisais atpakaļ. Jā, to mēs visi un tad liels labais šeit, un mēs esam šeit. Dreamreiz izaicinājums, kas notika tālāk. Tātad jums katram būs divi video fragmenti, ļoti īsi. Jums būs jāskatās video, šeit. Jā, šeit, un jāmēģina uzminēt, kas notika tālāk. Lai viss būtu daudz vienkāršāk, būs arī atbilžu varianti. Whatever it was that held me back, I'm sure it wasn't true. Like, I'm excited. Kas notika tālāk? A. Porsche dodas skatīties saulrietu. B. Porsche pievar stāvāko kalnu. C. Vadītājs galamērķī uzceļ telti uz Porsche. No! Varētu būt viss 36 C. Elmārs saka, ka vadītājs galamērķī uzceļ telti uz Porsche, un tā ir pareizā atbilde. Pirmais tad punkts Elmāram. Punkts, jā, pirmais punkts ir nopelnīts Elmāram, bet Jāni, tev tūlīt ar būs iespēja. Tā kā vēl līdz video... Man būs kaut kādi augstākās matemātikas uzdevums līdās, ne? To the front tires to help them turn. We can do so by getting off the throttle or using the brake to transfer the weight to help that car change directions. Kas notika tālāk? A. Ledus un sniegs nav šķērslis, perfekta vadība. B. Porsche izbrauc ar vasaras riepām. C.
Porsche sacenšas ar snovotāju. Es domāju, ka ledus un sniegs nav šķērs, lai būtu perfekta vadāmība mašīnā. Independent effect is where the car swings from one direction to the other using the weight transfer. We have a little trick here at the Porsche Experience, where we like to use the words lift, turn, brake. Tā ir pareiza. Viens. Pirmajā video. Ļoti cīvi tagad tā konkurence. O, Dievs, tā nācīņa vienkārši. Crazy! Tagad, Elmār, nākamais video ir tev. So for us, hopelessly in love with driving, when everyone else says enough, we... Kas notika tālāk? A. Porsche izbrauc no tuneļa, iebrauc lapu virpulī. B. Porsche izbrauc no tuneļa, kas bija zem ūdens. C. Porsche izbrauc no tuneļa, dodas spēlēt golfu. Es domāju, viņš aizbrauc spēlēt golfu, man šķiet. You get more. Pareizā atbilde ir... Ir. Porsche izbrauc no tuneļa un iebrauc lapu virpulī. Tā. Aiziet video tev. Lapu virpulī kaut kas būs atkal. Kas notika tālāk? A. Ieraksts Porsche muzejā. B. Porsche mašīnu remontdarbnīca. C. Vieglākā Porsche mašīna. Tur bija baigā kolāža dažādiem Porschiem. Es balsotu, ka tas bija ieskats Porsche muzejā. Un tā ir pareizā Urā! Atbilde, Jāri! Viņš vēl tik nofilmēts ar droni, es zinu, šo tādu video esmu redzējis. Skaties, jau. Viņš ir fantastisks. Tas no 3D, tas ir reāli? Tāds, lūk, bija šīs izaicinājums, kas notika tālāk. Divi punkti Jānim un viens punkts Elmāram. Griez. O! Un Jānis ir uzgriezis. Ko nozīmē atslēdzība? Porsche tehnikas. Remontē, tev jāremontē. Okay. Tas nozīmē to, ka Porschemens dos uzdevumu, kas ir jāizdara. Un gan tev, tas būs jāizdara uz ātrumu. Tev būs pēc iespējas ātrāk jāmēģina atvērt gan priekšējais pārsaks, gan aizmugurējais, gan abas durvis pilnībā vaļā un arī abi logi. Aiziet, laiks ir sācies, tātad Jānim ir jāatver priekšējais pārsaks, aizmukurējais pārsaks, abas durvis vaļā un arī abi logi. Diezgan labi viņam iet. 13 sekundes, nu jau vairāk. Šis ir, nav tik traki, tev vēl jāatver arī otrās durvis un abi logi. Nē, kur ir kaut kāds start-stop pogs šitam brīnumam? Nezinu. Nav ne jausmas. Paskatīšos, kā tev izskatās tur iekšpusē. Ideāli! 38 sekundes. Es neteikšu neko šobrīd, bet es nesapratu. Es darīju to pašu, pēc tam nenostrādāju. Un tad vienā brīdī nostrādāju. Nu, droši vien, ka tu nedarīji to pašu, ja jau nenostādāji. 38 sekundes tev izvēlas veikt šo izaicinājumu 38 sekundēs. Paskatīsimies, cik ātri to veiks Elmārs. Esmu gatavs. Aiziet, laiks ir uzņemts, tātad arī Elmāram ir jāizdara tieši tas pats, ko Jānis veica. Uzdevums Porsche tehnikas. Priekšējais un aizmugurējais pārsaks ir vaļā. Tātad atliek atvērt abus logus. Jā, viens logs, otrs logs, jā. Un arī šīs durvis kā pārā un atver abas durvis. Jā. Otrās durvis pievīla. Un laiks 28 sekundes un 45 milisekundes. Tas ir tavs rekords, ko tu šajā reizē pastādīji. Tas ir rekords, jā? Nu, šajā šou sērijā tas ir rekords. Pirmajā sērijā, jā. Šajā šou sērijā tas ir rekords. Atdod atslēgu. Varbūt vēl atdošu arī tev to. Super. Es nevinēju mašīnu, jā? Nu, vēl nē, vēl jāsaceļšās. Līdz mašīnai vēl tavs ceļš ejams. Tūlīt paskatīsimies, ko otrajā reizē uzdevumu ratā uzgrieza Elmārs. Baigais rats. Elmāra otrais uzdevums – drag race. Ar liesmām es braukšu, ja? Un jābremzē. Nē, ar gāzi. Ok, izklausās riktīgi forši.
Tikko redzējām video, ka Elmārs uzgrieza Drag Race. Tas nozīmē to, ka jums abiem diviem būs arī jāizpildīt šis uzdevums, un šoreiz jūs paši sēdēsiet pie stūras. Oh, man. Okay, tas būs labi. Šis man patīk. Jā, būs jāveic taisnas brauciens un jāapstājās starp konusiem. Bet šeit jums būs tā iespēja pašiem sēdēt pie Porsche stūras, un šeit Porsche man sēdēs blakus, lai vismaz tā ir droši. Vai esat gatavi sākt? Aiziet, sākam ar izaicinājumiem un paskatīsimies, kurš šajā reizē būs pārāks. Elmār, tu gonko ar mašīnu? Nu, gonko, pa laukceļiem. Pa laukceļiem, jā, kādreiz sanāk drusiņ, jā. Man patīk nedaudz, bet tas trass ir drusiņ godīgāk laikam. Jā, tev tagad būs iespēja. Tev tagad būs iespēja, jo tu pats uzgriezi uzdevumu ratā izaicinājumu Drag Race. Okay. Šeit nu mēs esam. Kolosāli. Jā, lai viss būtu droši, to blakus sēdēs Poršmans. Ar čīveri. Skaidra lieta, jo mēs šodien atklāsim, kurš slēpjās zem Poršmana ķiveres. Tātad, Elmār, tev būs jāņem vieta šoferu krēslā. Labi. Būs jāspēš gāzi grīdā. Labi, šis es centīšos. Okay. Jā, un tā kā tu zini, ja tev jāapstājās ir starp konusiem. Ok. Nu, ok. Būs nu, veiksmi! Lai sanāk, vai ne? Jā, lai izdodās, kam iekšā aiziet. Daram! Bebe! Yeah! Vai labi, paldies! Elmā, riktīga riepus Viluma smaka. Bija? Bija riktīgi, jā. Tavs personīgais rekords 7 sekundes Mans un 90 personīgais, ja? Milisekundes. Kolosāli. Jāni, ja runa ir par ātrumu, tad tev patīk būt automašīnā vai tomēr sēdēt tribīnēs skatīties? Man patīk ar veļu knesties ar pilsētu riktīgi ātrumā. Cik tad ātri tu var izspiest? Nu, vispār veļu, kas var kaut kur 35-40. Un tāds šosejnieku vai kā tas ir? Single speed. Oho. Nu tāds viņš ir ļoti viegls uztaisīts, mēs nekā lieku vienkārši un tā man tas ir adrenalīns. Nē, man, protams, man patīk vairāk arī pašam laikam man patīk atrasties mašīnā, ka mašīnā ātri brauc. Es tā neesmu baigais auto sacīkšu skatīšanās fans. Es kādreiz VC skatījos, bet tad vienā brīdī. Kaut kas mainās. Mainās. Kaut kas mainās. Paši mainamies, jā. Bet šodien tev būs iespēja parādīt, cik ātri tu izpildīsi šo posmu. Man ir bailes. Man ir skatoties jau bailes, pat nezinu, kā tu sēdēt, bet zini, lai bailes mazinātos, tev blakus sēdēs Poršmans. Tad... Droši pirmajā vietā Poršmans sēdēs blakus, tā kā viss būs safe. Ok. Tā. Pagas top tā ir nesprotas. Tu... Jā, kārtīgi bremze. Drusniņ pa vēlu bremzējām. No. Shit happens, kā saka. Smaidīgs, priecīgs. Es esmu gatavs tagad īsto dublu veikt. Tā, izmēģinām braucienas veikt. Es esmu gatavs īstiem tagad dubliem. Tagad ir gatavs sacensībai, ja? Es esmu nu, gatavs sacensībai. Tu šo posmu veici 8 sekundes un 10 milisekundes. Jā, un es pārbraucu pāris vītrē bremzējot. Nu, kā ir, tā ir, kā bet ir, kāds ir. Sajūts ir? Baigi labās, ja varētu vēl un vēl, ne? Nē, tagad es saprotu, ar ko šis ponijs ir uzlādēts, tagad es varu braukt. Jā, tagad ir tā garša sajūta, un tad uzreiz var arī savādāk reaģēt to. Bet, nu, uzdevums ir veikts, izaicinājums ir izpildīts. 8 sekundēs un 10 milisekundēs. Mīļie skatītāji, Superhits Dream Race šovā, YouTube šovā, vienmēr mums līdzās bija Poršmans. Iespējams, ka jūs jau nojaušat, kurš tas ir, bet ļoti iespējams, ka jūs to uzzināsiet tikai tagad. Tieši tāpēc aicināšu savu blakus līdzās tagad Poršmanu, lai atklātu beidzot viņa identitāti. Čau, Poršman! Ir laiks laikam arī tad, nu, beidzot pēdējā šo sērijā, pirmajā sezonā, noģēpt ķiveri, novilkt un paskatīties, kas tad īsti slēpjās zem Porsche ķiveres. Nu, ko? Es gatavs? 3, 2, 1! Un visu šo Superhits Dream Race sezonu ar mums kopā bija Valters Zviedris. Čau, Valter! Paldies, ka tu piekrīti būt kopā ar mums visas šovas sērijas.
Īs info par Valteru. Valters ir certificēts Porsche AK instruktors un profesionāls autosportists. Nodarbojas ar autosportu jau no 6 gadu vecuma un šogad brauc ar iespaidīgajām Porsche GT3 Cup mašīnām Porsche Sprint Challenge Nes čempionātā. Tieši tā, precīzi. No 6 gadu vecuma. Tas ir, man liekas, jau, nu, tas ir tu ļoti jāgratoji. Tu neesi tā, ka viens no agrāk, kurš ir sācis, viens no tā kā visjaunākais tāds. Nē, mūsdienās jau no 5-4 gadu vecuma jau liek kartingā iekšā, bet nu 6 ir tas, kad kādreiz sāka tikai šīs autosporta gaitas kartingā un nu jā, es teikšu tā, sāku, cik vien agri varēju. Bet tu tā labi atceries to posmu 6 gadu vecumā, kad tu uzsāki? Jā, es pat atceros šajā pašā biķernieku kartinga trasē, kad vēl notika tas sacīksts, mēs braucām pat darbdienās pēc skolas trenēties, kad man bija 6-7 gadi. Atceros, ka pēc tam braucām mājās, ēdu biezpienu maizes, laimīgs, sēžot blakus tētim un priecājos. Nu, vienmēr arī bijis interesi par mašīnām. Un, tā kā, jā, 14 gadu vecumā sāku arī ar mašīnām braukāt pēc šiem te kartingiem. Šī trasa viena no manām mīļākajām, arī viena no labākajām, kas mums ir Baltijas reģionā. Tā kā arī priecājos, ka šeit vedu apmācības un apmāc dažādus cilvēkus arī uzlabot savu braukšanas prasmes gan trasē, gan ikdienā. Jā, tas ir apbrīnojami to, ka tu dari šādu darbu, kas ziemas apstākļos laikam nav tas pateicīgākais, vai ne? Jo trasē ir ar sniegu, ir apledojums, vai ne? Ko tad jūs darāt, kad ir ziemā? Ziemā mēs taisam ice experience. Sanāk, mēs atrodam kādu ezeru, kas ir aizsalis. Cerams, ka būs tāda ziema, ka mēs varēsim atkal to izdarīt. Un arī nu, sniega kādu trases. Taisam šos experience, lai var izjust arī mašīnu, kā Porsche modelis stūrējās ziemā. Paldies, Valter, ka biji kopā šajā Superhits Dream Race pirmajā sezonā. Es ceru, ka mēs tiksimies nākamreiz. Jā, super. Paldies tev liels. Tiešām pirmās šo sērijas bija liela intriga, kas slēpjas zem Porsche ķivers. Bet šodien mēs esam atklājuši jums, mīļie skatītāji, ka tas ir Valters Zviedrs. Paldies tev liels. Paldies. Čau, čau. Elmār, Jāni, paldies, ka bijāt viesi šajā Superhits Dream Race pēdējā šovu sērijā, pirmajā sezonā. Mans prieks. Man arī bija kā prieks. Tās pirmās emocijas ir pēc tādiem braucieniem pa trasi? Gan pašiem sēdēt pie stūrs bija izdevība, gan arī sēdēt blakus Poršmanam. Kāds tās sajūts, Jāni? Kas ir pirmais tāds, kas šaujās ārā? Mēs jau Poršmanu vienāmies. Viņš būs mans adrenalīna, kā saka, asistents pirms koncertiem vienkārši. Uzturētājs. Uzturētājs, jā. Vai patika tiešām forši. Tāda forša pirmā pieredze, vai ne? Forša pirmā pieredze, tāds Adelīna laši patīkams satraukumiņš pirms kaut kā jauna nepiedzīvot vēl. Elmar, kā ar tevi? Nu, man ir tā, ka man ir pieredze ar Porsche braukāt, un man ļoti patīk Porsche, bet šoreiz bija tā, ka tas aklais baļu, kā viņš saucās, baļu... Kroke? Nē, nu, kāds faktors kaut kas, kas... Nu, kaut kas. Nu, tas pirmais ar aizvērtām acīm, tas bija vienkārši tā, ka es vispār nevarēju pazīmēt. Tas uzdevums. Es vispār nevarēju saprast, tā dziedāšana un tā tālāk. Tas bija kaut kas jauns man, tagad man jāmēģina braukt un dziedāt. Tas bija tumsas brauciens, Porsche tumsas brauciens. Bet nemēģina atkārtot savā mašīnā. Nē, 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 un braucot. Nē, no reizēm, kad manā Iloniņa brauc, tad es gairīgi gribu aizvērtāts. Nē, es tā es jokojos. Muļķības, jociņš spociņš. Tas bija jociņš spociņš tieši tā. Laiks noskaidrot. Kurš ir Superhits Dream Race noslēdzošās šova epizodes uzvarētājs? Mūziķis Jānis Aišpurs. Pasteidzāties pa priekšu. Viņš vinē? Vai arī Elmārs Stāns. Sabiedrības deju pārstāvis. Un arī divas palmas ir. Šajā šova epizodē uzvarējis ir Jānis Aišpurs! Sīva cīņa! Ļoti sīva cīņa, ja tie punkti, nu tur tik tuvu, ka tuvāk vairs nevar, bet Elmār arī es esmu pārsteigts. Jāni, paldies, uzvara. Noslēdzošajā šovu sērijā ir tavā pusē. Elmār, paldies par dalību, ja tu parādīji, ka Porsche mašīnas tev var uzticēt. Jā, tev var uzticēt. Viņam taču ir uzticēt Porsche mašīnas, jo viņš, nu kā viņš dragdējis, ir nolēd vienkārši. Nu jā. Tur viņš tev ielika. Viņš apstājās kvadrātā kā pro vienkārši. Es tur ar pus mašīnu biju pāri. Nu, redz, visādīgi gadās, ja? Kāds kaut kur ir pārāks. Bet paldies jums, mīļie skatītāji, ka bijāt kopā šajā šovā. Šajā YouTube šovā Superhits Dream Race pirmajā sezonā. Mēs noteikti tiksimies arī nākamreiz jaunajā sezonā. Ar pilnīgi citiem viesiem, varbūt arī ar kādu no viņiem redzēsim. Būs varbūt kādi citi nosacījumi, kādi citi izaicinājumi. Tieši tāpēc spied laiku šim video, seko EHR YouTube kontam, lai neko nepalaistu garām. Un mēs tiekamies jau pavisam drīz. Paldies jums! Čau! Atā! Droši varam spiest gāzi šeit taisnas posmas sanāk. Bet pirmās reizes ir ļoti labi, vairāk pa greisi. Un būs pa labu līkumu bremzējam. Jā.
ļoti labi. Un apsveicu ar pirmajiem diviem okļiem biķenekos.